Būs labi. A Marciņas līdzi? Līdzi? Nē, nē, man pilna māja Marciņām. Nu, tad varējāt jau savas arī. Es vienkārši aizmirsu. Nu, tāpēc, ka eiro jau var, bet tikai tā galvenais, lai tas vecas markas neizmanto, tā tas jau. Nu, jā. Pēc to cenas to. Nē, nē, paldies. Nu, tad viss 4,41. Viens centiņš nebūtu? Vai 41? Man liekas, ka man ir švaki ar tiem grabuļiem. Nē, nu, es atradīšu, ja jums... Es parasti, parasti ar karti maksāju. Я всем говорю, только не особо часто приходят. Да я, ёмся вот эти лапы, на уме кадры, им да не так. Не, сюда перезад, пять соль поедет, сам, ты все так не тебе не кидывал. Как аманарит. Пять соль репам, вы не? Ну, я. Nē, nu šitie tad apstāties praktiski nedrīkst, tad ir jāsņem tā... Tam tu vada platīt, jā, tam viņi tādā biegūs. Tur vajadzīgs mani tas automāts, jā, jānostāja. Jā. Jā. Tā būs strāks, strāks. Jā. Nu jā, to viņi... Tie tikai tur stāv uz stūr, kā kāds piebrauc. Un vaktē. Un varēja tiks un uzliek tikko te. Tādi laiki. Jā, jā. Tā un kur tik nāk. Nu, nekās. Mēs tos laikus pamainīsim. Kādu balsošanu jau bezjēdzīgi, viņi jau tāpat rezultāts uztais, kāds viņiem vajag. Tāpēc jau pirms simdēļ tas iepriekšējais nošālās. Tā, ka šo mūsu nevar palēt, pateikt, ka tos preskolkis vēlēšanu rezultātu stāju, tas būs. Visu labu!